Re, viss ēters ir te! Lielajām degvielas uzpildes stacijām pašlaik ir vieglāk izdzīvot, jo tām ir gan savas naftas bāzes, gan lielāk apgrozāmie līdzekļi. Taču arī mazās stacijas pagaidām tiek galā ar autovadītāju pieprasījumu. Lai gan pašām degvielas uzpildes stacijām šķiet, ka degvielas deficīta pazīmi nav, degvielas tirgotāju un ražotāju savienība norāda, ka tas ir iespējams scenārijs. Talsu pilsētā ir vairākas mazās degvielas uzpildes stacijas. Dažas, sekojot iepirkumu cenām, savas cenas nomaina trīs reizes dienā, citas šonedēļ spiestas pacelt pat trīs reizes dienā. Taču degvielas uzpildes stacijas atzīs, ka agresiju un negatīvu noskaņu no pircējiem nejūt. Nē, cilvēki gaida, kad mūsu valdība samazinās vai atcels akcijas nodokli. Lielākoties iedzīvotāji pērk dīzeļdegvielu, jo to gan vairāk patērē, gan vieglāk uzglabāt. Kāpēc tad kanniņās pērkam degvielu? Nu, tāpēc, ka laikam būs dārgāk. Un tad jūs mēģināt nodrošināties? Nē, nu vismaz, kad daudz nevar, bet nu vismaz kā 3 litras paņēmis. Un cik ilgam laikam jums pietiks? Citas daudz pensionāri brauka, te pat tikai pilsētu varbūt kad 2 nedēļu. Vairums šobrīd lai pilnas bākas. Talsnieks Jānis atzīst, ka tā viņš darīs vienmēr un šobrīd krājumus neveido. Preškam, visam mūžam nesagrās. Tieši tā. Jā. Nu, bet tās cenas jau neviedē? Nē. Tik savu. Jā. Ja uzkāps, teiksim, 2,50. Ar vienalga izdzīvos, ka tik Ukraiņā būtu labi un izdzīvot. Un pārējo gaļu mēs piecietīs Latvijā. Mums jāpalīdz tiem, kam ir grūtākie. Pārdzīvosim. Būs jau labi. Degvielas uzpildes stacija pieder arī Sijā Kurzemes sēklām, un tās valdes priekšādātājs atgādina, ka degvielas uzglabāšanai mājās ir ugunsdrošības noteikumi. Turklāt tā var ieinteresēt zagļus. Šobrīd autobraucēji cenšas sarūpēt rezerves, taču kādā brīdī būs pretējs efekts. Iedzīvotāji mainīs ikdienas pārredumus. Nu, man arī palīdzēt. Tu man vienai. Nē, vienai tu Ja viņi iepērk, tas vēl nenozīmē, ka viņi metīsies viņi arī patērēt. Tas jau viņi glabās kādam tādam drošākam brīdim, ja nu tankos tiešām būs grūtības dabūt. Degvielas tirgotāju un ražotāju savienības prezidents uzskata, ka degvielas deficīts kādā brīdī patiešām ir iespējams, jo uzpildes stacijām vienkārši nebūs, kur to iepirkt. Pēc mūsu ziņām, kaut kur no aprīļa vai pēc aprīļa mēnesi, Mažīkai naftas pārstrādes rūpnīca ies uz rekonstrukciju. Bet tad jautājums, kur mēs ņemsim degvielu. Sergejs Semjonovs norāda, ka no 15. aprīļa, kad vajadzēs piejaukt biodegvielu, cenas pieaugs vēl par 7-8 centiem par litru. Tāpēc mums bija tāds priekšlikums. Varbūt tā situācija pagaidām, kad nebūs samazinājums naftas cena un sakarā ar to, Naftas produktam cena varbūt neizmantot biodegvielu vasarā periodā. Šodien Saima neatbalstīja priekšlikumu samazināt akcīzes nodokli. Sergejs Semjonovs norāda, ka variants būtu samazināt PVN degvielai, kas viņa prāt Polijā jau esot sniedzis rezultātus. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevits, Terēze Matisone, TV9 pakalni.